Labdien, Lembergkungs! Labdien! Laiks atkal Ventspilnieku jautājumiem. Alfreds portālā vaicā, kādi jūs redzat Ventspils augstskolas nākotni, ņemot vērā šī brīža saspringto situāciju tajā? Nu, jā, redzat, nu, mums jau sirds ļoti sāp, ja, jo faktiski šobrīd tas augstskola tiek ārdīta nost. Milzīgas intrigas, milzīgas kašķis, draud izrēķināties. Un nu, pašvaldību tas tieši viss neskar, it kā. Mums tas galvenā problēma, ka ja mēs miljonu dodam eiro augstskolai, mums ir līgums un tur paredzēts atskaits. Ja? Gan kuros datumos, līdz kuram datumam, gan arī saturiski jādot. Ja? Nu, mums neapmierina tas, ka elementāras lietas laikā nedot atskaits un atskaits nedot pilnīgs, kas mums nerada priekšatu. Vai ir racionāli vai neracionāli izmantota nauda. Jau tā, ka rektors sāk strādāt 13. Gadā, bija vienošanās, ka kad, tieksim, tiem pasniedzējiem, kam mēs dodam piemaksu, mēs dodam visiem pasniedzējiem doktoriem un zinātniekiem mēnesī kaut kur 500 eiro, jo, protams, ar kadriem te grūti zinātnieku Ventspilī, ja? Kad nu, viņiem jābūt ir pretī, ko viņi sasniedzamie mērķi, zinātniskās publikācijas, tur kādas konferences un tam līdzīgas lietas. Un arī ieskaitot augstskolas vadību, mēs divu gadu laikā nesaņēmām no viņiem nekādas priešlikumas. Un tikai tagad, kad mēs norezervējam naudu, bet nedevām naudu, pateicām, ka kamēr neiesniegsiet, nedabūsiet, tad pēc tam, ka finanses nodeļa izstrādāja savus priekšlikumus, viņi tikai no, tā, februārī kaut kādu pirmo variantu iedeva, kas arī bija no, tāds nemotivēts un neargumentēts. Jā, bet tā nebūtu tā lielākā problēma. Jā. Rektori vienkārši, ko es uzņēmējis, ko es bija laba sadarbība ar to vai citu uzņēmēju, jā. Tur ir sabojāts attiecības. Tagad Brēmenes universitāte, viņi ar labu sirdi paņēma palīdzēt Ventspils augstskolas studentiem būvēt to satelītu. Jā. Te tak nekā nebija, te neviens neko neprot. No tāda, kāds satelīts Ventspilī, kāda pieredze līdz šim, ja? Nu, tur tak brauc un taisīja to visu. Tagad ne, paņem savu vai attiecības, uztaisa skandālu, kaut gan tur skandāla nekāda nav, ja? Un mērķis ir kāds, nevis, lai satelīts lidotu, bet lai censtos ieriept tam vai citam cilvēkam, kas ar to jautājumu nodarbojas, tāpēc, ka it kā viņš nav pietiekami lojāls. Ja? Nu, tā situācija un trakums ir tāds, kad nu, izārdīsies un pēc tam pacels aiz cepuri, aizbrauks prom uz Rīgu atpakaļ, kāda pēc tam to visu gruvišu kaudzi savā. Nu, kaut gan mēs esam ļoti daudz naudas piesaistījuši ar Eiropas fondu naudām, tieši ir pašvaldība. Mēs kā politiķi izmantojot savu ietekmi. Ja? Un arī tagad zinātnes centra finansēšanai, tai radioastronomijas 303 tūkstoši papildus nauda katru gadu, tagad ir uz 3 gadiem. Un arī finansējums augstskolai 600 tūkstoši papildus no valsts budžeta, tas viss pateicoties pašvaldībai. Ja. Un it kā viss ir, nu, resursi viss ir labi, bet atmosfēra ir kliedzoša šausmīga. Un tagad cilvēks tur senāts nobalso pret rektoras piedāvāto finanšu un saimniecības prorektoru, neievēl viņa. Ko viņa dara? Viņa pirmkārt viņa ieceļ to cilvēku par vietas izpildītāju, ignorējot senāta viedokli. Pie tam es sapratu, ka būtisks vairākums bija pret to, kā viņam bija tas uzvārds. Ratnieku, jā. Un otrkārt, abi ar ratnieku tagad sauc senāta vadītāji un citus senatorus un pieprasa, lai viņi raksta atlūgumu un izsaka draudus un tam. Nu, kas tas tāds? Nu, tā kā tie notikuma attīstība ir slikta, un nu, tur, protams, ļoti daudz kas atkarīgs, kāda pozīcija ieņems senāts un kāda ieņems satversmes sapulce viņam augstākajā lēma institūcijas. Jā. Bet nu, mēs esam nobežījušies par augstskolu. Jūs saprotat, saplēst un salaust jau lielu māku nevajag. Tad Gunārs Putniņš portālā vaicā. Televīzijas sižetā par Valmieras pilsētu tika paziņots, ka pilsēta bez maksas veic individuālo māju iedzīvotāju dārzu zaru šķeldošanu. Vai līdzīgi pakalpojumu nevarētu sniegt arī bagātā Ventspils, jo tad zari netiktu dedzināti, radušo šķeldu varētu izmantot dārzu labiekārtošanai un uzlabotos arī gaisa kvalitāti. Jā,
Tāds nav bijis nekad vēl. Citie zari tur ir, tagad pavasarī zāģē. Es apšaubu, ka tur ir tāds zaru skaits, jo saprot, tas čaldes ražotājs, viņam ir milzīgi jauda. Nu, man arī jābeles ir. Nu, ko tu jūs tur nozīk, ka citai 600 kvadrātmetru zemes gabalās, tipiskais zemes gabals Ventspilī, tur ir virsū māja, kāds puķedobis, kāds zālais un tā. Cita tur tās ābeles ir. Tas jau tad jānes visi tie zari vienā vietā. Tad šeldotājs, nu, varbūt visi nesīs tos zarus vienā vietā. Varbūt cilvēks nav redzējis, kā tas šķeldotājs strādā. Viņam jau ir milzi jaudē. Bet, nu, varbūt, nu, komunālē pārvalde paskatīsies, jā. Jūs te savukārt portālā vaicā, vai būtu iespēja uzsādīt webkameras Ventspilī? Skatījos citu pilsētu portāls, un tur bija webkameras. Mums ir tikai Lemberga hūtas kameras. Nu, video kameras mums ir vairāk, jā, bet webkamera mums ir tiešām piedzīvojuma parkā. Mēs tagad strādājam pie tādas kameru uzstādīšanas projektiņa plāna, jo tagad jau tās kameras ir jūtīgākas, daudz labāku gaismas spēju un arī tas darbības režīms ir labāks. Tā kā mēs pie tā strādājam, ja? Bet lēmums, kurā vietā jā, kurā nē, vēl nav pieņemts. Ir vietas, kur mums arī demolē un tā, kur varbūt, ja ne stacionāri, tad jābūt iespēja uzlikt kameru. Ja? Viņi varbūt tur stāv nedēļu vai divas, pēc tam atkal kaut kur citur. Jā, tā kā mēs vienādi domājam, ja? Vēnes balsts portālā savukārt uzdots jautājums. Esmu deklarējusies Ventspilī apmēram gadu un pēc mēneša kļuvuši par jauno māmiņu. Plānoju dzemdēt Ventspils slimnīcā un gribēju uzzināt, vai neskaitot valsts pabalsts, arī Ventspils pašvaldība maksā pabalstu par bērnu piedzimšanu. Jā, maksā, jā, bet vecāki ir deklarējušies Ventspilī, man liekas, 150, jā? 157, jā. 157 eiro, jā. Tas ir pareiķināt no Latvijas, jā. Un Ralfs portālā vaicā, vai kaut kur ir iespējams uzzināt laiku, kad tiek plānota tilta pacelšana. Ja nekur netiek publicēta informācija par tilta pacelšanu, gribētu ieteikt to publicēt iedzīvotājiem un arī pilsētas viesiem pieejamā internet vietnē. Jā. Vispār vienu laiku tiltu cēla, nu, vienalga kuģis ir vai nav, 11. Vakarā. Tagad it kā to vairs nedara. Nu, es saprunājos ar pārvaldnieku. Mēs tā kā tā vienojāmies, ka varētu būt konkrēts laiks, kad nu, visiem, kas interesē, ka zina, ka tajā laikā tilts būs pacelts. Pacels un nolaidīs, nu, vienkārši laikā, kā tādu kaut kādu šovu. Bet tas jābūt laikā, kad, protams, netraucē, nav intensīva kustība, bet nu, nav arī divi naktī, ja, kad atkal tur cilvēki guļ. Nu, tas 11. Vakarā varbūt, ka tas ir pieņemums. Jā, varbūt vismaz vasaras sezonā. Jā, vasaras sezonā, jā. Tā kā paldies par ierosinājumu. Es biju pārliecināts, ka jā, bet kaut kādi iemesli dēļ vienā brīdī beiguši. Jā. Paldies par jūsu atbildēm. Tiekamies nākamajā reizē. Paldies, uz redzi.